Eirojackpot izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais – 50. Otrais – 20. Trešais – 34. Ceturtais – 49. Un piektais – 18. Tagad pievērsīsimies papildskaitļiem. Pirmais papildskaitlis šovakar ir 7. Un otrais papildskaitlis šovakar ir 8. Eirojackpot izlozē laimējuši šādi skaitļi: 18, 20, 34, 49, 50. Un papildskaitļi 7 un 8. Kā tad veicies šīs nedēļas Eirojackpot izlozes dalībniekiem? 5 skaitļus un 2 papildskaitļus vakar uzminēja viens spēlētājs no Vācijas, un laimētājs saņems vairāk nekā 61 miljonu eiro. Un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Laimestu uzkrājums nākamajai izlozē ir 10 miljoni eiro.